Lai arī Lietuvu dēļ graudaugu novākšana ir aizkavējusies, Madonas puses zemnieki novākuši jau ap 40% ražas. Graudkopi izmanto katru labvēlīgu dienu, tāpēc jo īpaši svarīgi graudus operatīvi savākt un nogādāt pārstrādei. Lai zemniekiem nenāktos gaidīt garās rindās un nerastos sastrēgumi, Madonā eksploatācijā tiks nodots moderns graudu pārkraušanas terminālis. Tas ir tāds salīdzinoši ļoti moderns punkts. Jo, ja mēs līdz šim strādājām ar ražību varbūt viens vagons pusotrā stundā, tad šobrīd spējam uzkraut jau pusstundā vienu vagonu un dienas ietvaros mēs līdz 9 vagoniem spējam apkalpot. Vēl nesen Madonas ainavu pamatīgi bojāja padomju laiku mantojums. Milzīgais drūpošais lobarības tornis draudīgi sveicināja ikvienu iebraucēju pilsētā. Līdz pirms 3 mēnešiem monsters tika uzspridzināts un jau šodien teritoriju skārušas lielas pārmaiņas. Lūkojot pēc atbilstošas vietas graudu pārkraušanas punkta izbūvei, kooperatīvā sabiedrība Latraps šo vietu izbūvējusi lauksaimnieku vajadzībām un par bijušo būvi liecina vairs tikai sasmalcinātu būvgružu kaudzes. Šeit bija Madonā vienīgā tāda pieejamā vieta, kurā ir saglabāta dzelzceļa infrastruktūra, uz kuras bāzes mēs viņu arī, teiksim, pilnveidojot, atjaunojot, uzkopjot un savedot kārtībā, spējām visu to arī paveikt. Piemēram, Barkavā pieņemšanas punktā zemniekiem ir, viņi tik daudz pieved, ka daug kur viģieba uzkrāt, jo viģieba arī tā tomēr ir daudz to bunkuru, bet nepietiekās vēl. Un līdz ar to viņi katru dienu ved mums un mēs sūtam projām. Vērienīgajā projektā uzņēmums ieguldīs ap 500 000 eiro. Jau tagad pilnībā veikta torņa demontāža, ir izbūvēta graudu pieņemšanas bedre, 3 lieli bunkuri graudiem, laboratorija, pagarināts dzelzceļš, lai varētu izvietot pēc iespējas lielāku vagonu skaitu un uzstādīti verificēti svari. Kas zemnieks var būt pilnīgi drošs, ir laboratorija, ir verificēti autosvari. Tāpēdās verificēti dzelzceļa svari, jo mums svarīgi arī atkraut to produkciju, kas ir vagonos, būt pārliecinātiem par to svaru, kas ir iekrauts, jo arī dzelzceļa vagonus nedrīkstam pārkraut. Un gala punktā, teiksim, mēs zinām precīzi to, ko mēs iekraujam un kāds ir gala punkta rezultāts. Šobrīd darbi ir izmēģināšanas režīmā, lai varētu novērtēt, kas vēl uzlabojums, taču jau pavisam drīz te varēs pārkraut lielu daudzumu jaunās ražas. Mēs varēsim, dienaktī pārkraut apmēram 900 tonnas, jo mums katrs bunkurs ir uz 300 tonnām. Un ar to, es domāju, mēs arī pātrināsim visus tos darbus. No jaunā objekta ieguvēji būs gan zemnieki, gan iedzīvotāji. Iegūstot ātru produkcijas nodošanas punktu un sakārtotu teritoriju pilsētas rūpnieciskajā apbūvē.